Čāvēmī! Sveiks, Zini! Tu kā labi izskaties! Paldies! Cenšos uzturēt sev formā. Ko, tev mūzu apmeklē? Nu, tīzāk pamēt. Neatstāj ne graši. Rādi šur? Lūk! Nu, otrādi? Otrādi? Nu, nekā nē. Un kas tur attālots? Grūtības. Grūtības? Jā, bet viņas ir grūti tur saskatīt. Jā, tiešām grūti saskatīt. Darbs tāds savdabīgs, bet ar trūkumiem. Līnijas nav taisnas un arī viena vispār ārpus rāmja malas iziet 50 lātni vairāk. 50 lātni? 50 lātni. Jā, mēs esam ieru. Paldies! Paldies arī tev! Nu, kur tu ļoti? Tu jau visu līdz sācīt. Tu ļoti labi zini, ka man šādas vietas uz zem riebju. Ai, labi, gan jau arī tavu tādu cik būs. Zini, kā es vēl gribu kaut ko parādīt. Tikai šeit jā. Tas tik ir kaut kas. Lūk, šo es tev gribēju parādīt. Jā, un apskaties tām līnijām, viņas tādas kā simetriski nelīdzenas. Vien vispār tā kā iziet nokoņas un savienotās ar kosmosu. Šedevrāli. Mhm, mums teica, ka te būs vienmīnīgi pindzelētāji, haltūristi. Nē, tas, kas radīs šo glazinu noteikti, ir ļoti apgarots un talentīgs cilvēks. Viņš tā atiks, ja tā turpinās. Ko saka? Izsolē sākuma cena esot 500 lati. Ej jau, es redzēju uzkodu.